Ārtā un ejam spēlēt un dziedāt. Man ir pilna soma ar instrumentiem. Tajā somā un šajā somā. Labdien! Grabināt un klabināt. Eleonora. Aisini dārtu un iekšā un iesim spēlēt. Nāk līdzi, iedošu. Prasīt, vai tu, nu, viņai drīkst paņemt vienu grabuli ārā? Jā, protams. Nē, nē, viņi vienkārši kramēja visu tomārā. Viņi apstījās jau tur. Oh.
Viss, kāpēc tā kāpēc saule nevar likt nosadliet tā kā tur visu rakstīt ir bet saule likt nosadliet Tā nevar. Nē, tu esi. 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 Tu
A kas tu zupu ēd? Please.
Labi, labi, man ir viena dziesma uz 48 pantiņiem, tad visiem būs jādzied. Aš jau dziesmu, mēs mums jau dziedājām. Jau dziedājām? Nekā pamēģinām. Mēs bija jāvērši, brāļi. Viņš tik karsts, ka ārā drusku tāpēc viņš mēteli uzvilka, vai ne? Tad ir saules gulienta. Vai, cik skaists. Es saku, nav tā kā. Šitādā tērpā uzreiz nepazina. Šito dziesmu jūs nevarējāt dziedāt. Jūs atcerējat?
Mēs bijām seši brāļi, visi seši sestri. Mēs bijām seši brāļi, visi seši sestri. Ar krustiem ir kalnu summa, no kalnes zavodoli. Ar krustiem ir kalnu summa, no kalnes zavodoli. Mēs atkūrām uguntiņu, viņa laukā galīnā. Mēs atkūrām uguntiņu, viņa laukā galīnā. Puišu kurtas nākuntiņa, tā nemirs kā rīstiņa. Puišu kurtas nākuntiņa, tā nemirs kā rīstiņa. Rīts, kur kurši smūrējā, pīstīt tavs nāmīs pildīt. Rīts, kur kurši smūrējā, pīstīt tavs nāmīs pildīt. Rīts, tavs nāmīs pildīt, iesīt saules mūžu nocīt. Rīts, tavs nāmīs pildīt, iesīt saules mūžu nocīt. Bet tipat, tā, tas bija uz tiem dieva horovodiem, mēs paši pieturējām klāt tos pantus, jo tas mums aizvakar bija, ja? Jo tas ir tāds jaunradošs tauts. Jā, tauts, jo mums jau jārada jauns tauts, nu, lai mieru noturēt, lai nav trešais pasaules kārš, un lai mēs visi kopā varam Latvijas nāciju izveidot, kurā latvieši... Saula, lai tavo kā zini? Neko es nezinu, es tikai mācos. Bet paziet! Zinu tava sātu, zinu, zinu tava sātu, Zīti, pēdīgā vīnās. Ai, jūtu, jūtu,
Jāiet ārā, jā. Citādi no zupas iznāks putra. Nu, lai tā ir jāna. Zupu jāks ar bātri. Nē, nu, tu teici, kā mēs ēdam zupu? Tas ir pilsundāls nolaz. Tu nāc no Ventspils? Nu, man nāc no Ventspils. Skaidrs. Un tu tur staigā pa ielu vai kā? Vai tas tā bija pa ielu neīja? Vaidzētu sākt, vaidzētu sākt! Tu bērnību tādu atceros! Mēs sevi Māri gribam sevi uztaisīt! Ja vērķās ir tā kā! Līvā no skaibienas! Nu, vienietis sievieti! Vienīgais, kas man piešā tā, ko vēl pietrūkst, es man nāmais... Nu, kur pats vēl tu svēkiet? Jūs tur visi! Nu, parādēs, kā? Jā, vasarā! Tas ir labi, vasarā jau parādēs! Jā, es varēju uzteikt! Man bija tā kura modā, kas par sanāc ar Japāņu kimono. Es arī biju šiem pašā cērpā. Jā, bet viņš atnāca kimono. Jā, viņi ir kurši šaus tam pāriem. Meitenē kaut kā leita kaut kā. Saplīdzu šo oriģināliet zābaki. Internetā? Jā, jā, jā. Bija, bija. Bija, bija. Jā, bija, jā, jā. Jā, bija, jā, jā. Viss salikts. Man ir šitā grāma. Tiešā atkārši. A, jā, jā. Savē jau paņēma vai manē? Mana. Es speciāli skatījos, lai es nepaņēmu. Nu, ejam ārā, es zupu, kamēr viņi nav jau čefīgi. Tieši tā. Tikai jau kā mēs ēdīsim. Te tik bija brodiņas atvestas. Tajā ārpusē plautiņā tur ievestas ir, ja? Tur ir. Čau! Jā, kā es tu, jā. Labi, mēs sāpoši sad. Jā, es šitā dziedzu, tā līdzi tik varu dziedāt. Nu jā, to jau tas viss sāks. Nē, jā. Sākums dzied līdzi, pēc tam nesaprot, kā sāk pats dziedāt. Nē, jā. Un pēc tam sāk cits vilt līdzi. Tā tas iet uz riņķi? Tā tas iet uz riņķi. Nu, kā varbūt, ja es aizstājies, jā, un faktiski, nu, tur nesenāk, ja rundīna šeit ir savādāk. Šeit, nu tā doma tā, ka nu šeit būs tā kā umrečos un
mācītāja mājā, kas tagad pārtopa par saules mūžu, tur būs tā kā, tā kā pasaku mājā. Koncepts gatavs? Jā, mācītāja māja pārtopa par saules mūžu un tur atradīsies pasaku mājā. Bet ar citu mācītāju māja ir labs vārds, tikai vajag to pēdējo A uz U nomainīt. Mūcītāja? Mācītāju māja, jo mēs esam visi viens otru mācītāji. Ja? Un tas tas vārdiņš ir ļoti labs mācītāji. Kā, prom jau? Es tikko pamodos un man tas labums tika pēdējā parūta. Bet bija šalda gulēšana manā būdiņā. Ļoti salda. Un ragadiņas bija salikušas saulītai priekšā visādas lapiņas. Jā, labi meitenes. Tā dzīvēl, kā ir kāda vārdiņa. Maģiskajā vietā. Sirsniņa būdē. Tad jau vakar kādu balliju bijusi, ka bija jāpaguļas ilgāk. Vakar? Visu mēnesi šitā. Pirmā brīvā diena šitā ir. Tad es izvēlu kā visiem darbiem tāpat. Atslēdzās. Kāda dziesma ir jādzied tad, kad dur ar cirvja gātu zemē un lai pirmo zupas kaus priekšā? Kas tad ir jādzied? Tas izklausās pēc vīra dziesmas, vai ne? Ar cirvja kādiem mums tagad nevajadzētu. Nē, nu Ingum ir cirvis, viņš tikai pats ir jādabūt. Tad jau viņš ar to kātu tur tiktu galā droši vien. Bet vajag izdomāt, ko mēs dziedam. Au, es nezinu. Tā kā... Nu to paši, nu? Kumeņu dziesmu vajag. Tu mūsiņu dziesmu droši vien. Es viņai vārdus nezinu. Māja droši vien dziedzīt tiek rāma. Jā, iet atkal būs pēc dziesmi. Kompīšu līdzi. Tas ir varējis. Tas ringus ir pilnīgi. Tā. Tas tomēr būs tā dziesma, līdz arī bija uzsēšana. Tā māja. Jā, bet upuntiņā jau tā kā viņi jau ir beigas. Kur māja ir? Aha, Ingus nākamā, jā, arī to liekas. Kur mums ir kaus? Kaus ir štepija. Kaus nav iekšā tur? Jā, jā. Varote ir iekšā. Nē, kaftē tur jau. Nu, ir kaftē. Kaus ir kūru, Māri, neizskiet tādā gaudiņa, ne? Nē, tev ar cirvi jāizbaks, bet tagad kaudiņu zemē, lai jūs viņam var ziedot pirmo kausu. Ar cirvi? Ar cirvi kātu. Nu, vienalga, vai ir lauzni? Ganiņi, ganījuši te kurusīvu guntiņu. Te dieviņis sildījies te pakārame, te palicis mētelītis. Te dieviņis sildījies te palicis mētelītis. Te dieviņis jostu jozis, te pabira sudrabiņis. Te dieviņis jostu jozis, te pabira sudrabiņis. Nu tāda tā viņa jā, bija ļoti labi. Jā, un tad ir vēl šitā te...
Es saku rūguntiņu no deviņi žagari. Sildās dievs, sildās laimes, sildās mans augumiņš, ja? Sildās dievs, sildās laimes, sildās mans augumiņš. Šitai dereti man meklēt laukni. Dereti, ar cirvie, kā tu pēc... Kā aizmirši, patiešas. Nē, man nav līdz pēc cita vārda. Bet es viņu zināju, bet kā nav dziedāts, bet sen... Mēs viņu pēc cīju pašu cirvi, mēs viņu pēc laukni jāiet. Kur ir laukni? Tas nezinu. Es saku rūguntiņu no deviņi žagariņ. Viņš tāds stāsts. Nu man ir viņa. Es saku rūguntiņu. Jūs gribat viņu, jā? No deviņi žagariņ. Augstāk, laikam, jādzied, jā? Nu, tu jau redz dzied. Sildās dievs, sildās laima, mana mūža licējiņi. Sildās dievs, sildās laima, mana mūža licējiņi. Mana mūža licējiņi. Sildās mans augumiņš, sildās mana dvēselīte. Sildās manis augumiņš, sildās mana dvēselīte. Sildās mana dvēselīte. Sildās mana dvēselīte. Dedzi, uguntiņā. Ja tu nezini, ko es došu. Dedzi, uguntiņā, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, treide viņas dzirkstelītēs. Es tev došu ziediņām, treide viņas dzirkstelītēs. Treide viņas dzirkstelītēs. Jā, nu biežāk mums klūti vajag sanākt un padziedāt. Vajag aizmirst tās, ka nav uz ziemes. Treide viņas dzirkstelītēs, pret saulīti uzlēkušās. Treide viņas dzirkstelītēs, pret saulīti uzlēkušās. Pret saulīti uzlēkušās. Un tad ir jāziedo viss kaut kas. Jā. Un tad sākās dedzi, uguntiņā. Tu zini, ko es došu. Mums jau nav rituālais un pēc tam tu nezini, ko es došu. Tikai otrs ugunskurs šodien. Nu, mēs varam iekurināt arī. Nu, nē, tak būs jau labi droši. Kāds ir, tāds ir labs. Skaisti gulis. Ugunskurs varam iekurināt. Bet mums nevajag ugunīt, mums vajag uziņam ziedot. Mēs ar domām iekurināt. Mēs ar domām iekurināt. Nu, cik tur tā darba jāuzstampā, tikai to tievi kāds un bedrīti būs? Labi, ejam rakt bedrīti un iedam ganīšanas dienu, lai bedrīti tie, kas jau Tas taču ir dumpis, kas bļauj, vai ne? Kas ir dumpis? Mazs putniņš, bet ar balsi kā valiņa. Pārši te četras vīrus vajadzēja. Katram savu balu. Arīšu galēnu. Uzliet uz vibratoru.
Nu tā. Nu tagad mums ir jādzied. Maija, dziedam. Vēlreiz to savu guļiņu, ja? Nu. Tev tie vārdi jau... Nē, īstenībā... Nē, cita dziesma tu gribēji. Tā bija tā dziesma, a, Maija, ko jūs dziedājāt. Dziesma. Te ganiņi ganījuši, te kuruši uguntiņo. Te ganiņi ganījuši, te kuruši uguntiņ. Te dieviņi sildījasi, te pavlicis mētelītis. Te dieviņi sildījasi, te pavlicis mētelītis. Te dieviņis guni kūrā, te pabira sudrabiņis. Te dieviņis jostu joza, te pabira sudrabiņš. Mamma atver vaļā. Ziedosimi, ziedosimi, ziedosimi ūsiņami. Ziedosimi, ziedosimi, ziedosimi ūsiņam. Ziedosimi, ziedosimi, ziedosimi ūsiņami. Ziedosimi, ziedosimi, ziedosimi ūsiņam. Ņam, ņam. Ņam, ņam. Ko tā parāds ēda? Vasara sāksies, bet arī pēc laika ir tiešām vakara un šodiena sāksies. Jā. Ūsiņa pirmais ēdiens laikam bija jāēd saimniekam, vai ne? Ah, jā, sen bija laiks. Tā. Paldies saulītei, paldies gaismiņam. Jā. Paldies zemes magnētiskajam laukam, gravitācijam, gravitācijai. Zemītei par zupas sastāvdies. Ausmai. Mājai par bietēm un kartupeļiem. Jā, ūdenim, ūdenim, kas ir zupas sastāvā un bietei. Jānim vārītājam. Un mēnesi cikliem, kas visu to jā. Ir audzinājuši. Jā. Tu tādu, lai es ieviesu un varēju ieviesu. Jā, viņa mazliet padesīs. Tā, kas mums vēl ir? Tā. Tātad dodam Jānim vārītājam. Jā, Jānim vārītājam, Jānim vārītājam. Nē, tas ir briesmīgi. Varana, varana. Dziedātājai? Nē, paldies, vai cik daudz man jādalās ar kādu. Vienkārši būs ilgi jāstrebi. Nu, briesmīgi ilgi. Noteikums ir tāds. Kā? Krātus neatmaksēdi. Visi ir izsēdējušies, nevajag krātu kādam atmaksēdi. Paldies. Vai paklājiņi? Nē, viss kārtībā zāle, te ir pērkons norūcis, ja kas? Jā, piegulnieki. Skaisti tas gulbis vēl negrīni, tie ir tā klāni grīniski. Nu, kuru jaukāk, nu, paši tā dieva aizlaista pasaulīte, kura vēl cilvēkiem ir vismaz kāda vietiņa, kur nav izķemmēts, izsukāts un, un uzskaistināts līdz pēdējiem uzpulēts. Jums jau nevajag traktori, jums jau cilvēks sagrāt. Jā, mēs šo posu gājām un vienkārši pa tām sarakstajām vietām. Bet viņam nav kakla? Sarkana aboliņa, balto aboliņa. Tam gulbi? Arī ko izlīda. Jā. Ja tur pīlītis arī, šitam tev šito pusi atkal pīlītis. Nu kā bioloģiskā saimniecība. Statusa, jā, mums ir, nu, it kā teiksim, mēs nedrīkstam ārt. Jā, stingri. Nu tā, nu kā tā ir, mēs gribam audzēt veselību. Mēs esam tēju vācētāji, tāpēc mēs neesam arētāji. Jā. Faktiski mēs it kā oficiāli esam teju vācēji, bet mēs it kā domājam, ka mēs esam ēdamā vācēji, jo nu, arī, arī nu, tējie zāle, nu, arī zālē ir salāti, un kaltētos salātos ir daudz vairāk vitamīna nekā saldētos. Nu, jūs, zināt, jau, jūs esat bioloģiskie, jā? Ja? Nu, topam, topam šajā mirklī topam. Tas ir, esat pieteikušies? Nu, mums ir, nu, it kā tas ir 3 gadu certifikācijas process, un tagad ir pēdējie mēneši. Tagad ir, ar vārdu sakot, ar šogad jūs bioloģiskie būsiet, 2 gadi jau cauri tie. Mums ir 2 jau cauri. Pirmais un otrs.
otrais jau tev. Trešais, jā, otrais pārējais gads mums ir beidzies. Ah, un tagad, tagad, tagad sākas bioloģiskais. Jā. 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 Mhm. Mēs domājam, ikā tirgoties ar legālām tējām, bet faktiski tie būs savu. Tē, man nav, nav, nav. Es solsījusies. Man nav, nu ikā tā, nu, arī, arī Latvija augotu zāle ir tēja. Nav, man vajag ir sarīdījumi. Tēja ir... nu, nu augs, jā, nu salāts, jā, un, un kaltētā, nu, salātā augā ir vairāk vitamīna nekā saldētā. Bet ar ko mēs veikulā mēs pērkam no siltumnīcām ķīmisku un, un saldētu, nu, kā dabu atrast nozīmē. Nu, neķīmisku, jā, un, un kaltēts, nu, tas ir, ir vairāk, kā, nu, tas ir kaut kāds iegājies, nu, iegājies sliktais stereotips, jā, par pārtiku uzskatīt to, kas patiesībā nav pārtika. Jo nav jau kur likt to sābūt. Es uzkaisīšu, tu virsu, virsu noēdīšu, un tad tu varēsi... Nav neviena par vecais 60 gadu ābeļdāks. Nu, mums arī vecās ābeļdāks. 60 gadiem, jā. Nu, atcerēs pagājuši, ja bija sniedzi, kā pļavas un ganības, jā. Un tagad vispār nezinu, ka būs, jo tajā vienā daļā man tur ir vairāk koku kā piesni. Un nezinu, vai sodu liks, vai noņems. Reini drīkst paņemt arī kaut kādu krāstu. Varējām smalcināt mūsu. Tā, otra meitene. Es viņai gribu visu laiku atdot. Bet nu tik liels, kad ir. Kurš ar baltām bija? Tā, un jā, un ar šo gadu ir tas noteikums, kad ir jāpļauj un jāvāc. Jā, mums nemaz nepļauj. Jā. Līdz ar to mēs vispār, es jā. Nezinu, bet vienotām platīm maksājumam arī jāpļauj un jālāc. Kas grib lociņas, nāk šurpa, šurpa, nāk! Es nezinu, man tur ir jāpiezina, jāskas. Es jā, līdzi pieberam, jā, līdzi. Es jūs nevaru saprast arī, bet paklau. Jā. Vārtas vienkārši pasļaut, jā. Nu, bet proti. Mēs neesam. Pagrābt, pagrābt. Un šogad būtu jāpļaut. Es vispār esmu mērīgi zālēdāt, es grābi daudz. Grābjām, grābjām pirmais. Grābjām Jā, ja tehnika ir kaut kā iepriekšējos sagādāta, varbūt iespēja. Kāpēc jūs tas ir pavaras? Bet domā, ka šogad ne? Jā, bet bija rakstīts, ka šogadu ir stājusies spēkā jaunības, kad ir jāmeklēt. Jūs ieliet pati sev. Mēs tās prasības vienkārši izgriet, izslēgsim tā klik. Jā. Mums vajag savu kārtību beidzot notipināt. Pamats iedzīvotāju aborigēniem pienākas. Lai top, kur ir mans šķēvis. Tas viss lielākais. Čīvi gribi, rekoju to ar iedot čīvi. Varbūt man nodekorēt tikai to sidomu. Bišķiņ, tas nav. Jā, cik tas ir ar heku? Kurējai vienu rezervē visu. Jā, droši. Nu, redz, mums tā piesiltīs. Lai gan Cidonija laukuma laikam tas, tas īstais bioloģiskais nākamgad tikai būs, jo viņiem ir trīs gadi pārējais posmas. Un tā viņi nemaksā pa to, pa tajā gadā? Kad... Nē, maksā. Sākot jau pirmo pārējais gadu var pieteikties bioloģisko atbalstu. Tur tikai varbūt vēl kursi būs jāiziet, bet tas jau nav problēma. Nu jā, mēs tam zinājām, domājām, ko iesākt. Es arī vecs lauks, 20 gadi vairāk. Nu kā tu krok 20 tagad? Nu redz ar to PVD, ir prakums taisni. Tur jau viņi prasa, siltais ūdens jums ir redzami. Nē, mums, man mājās ir. Bet kaut kur varbūt var citur. Man mājās ir. Kur jūs dzīvojat? Vismaz melnās bikses vēl to var izdarīt. Man ir Francija, bet man ir maza virtuvīte, kur viss kaut kā mēs. Varbūt uzkrāmēt to laiku istabā kaut kur, ka viņam atrāda. Es sēžu uz tā, tur baļķi tikā būs labi. Tur esot tā, kad jāatdala. Tur esot tā,
tad vari tu stūrīti atdalīt virtuvē un uzrakstīt stundas. No tik līdz tikiem es strādāšu tikai ar tējām, teiksim, jeb sukādēm, jeb sidonijām, jeb ko. Un, un tas ir plaukts man, kur man ir burciņas vai, vai tūtiņas vai kas. Tas ir uzraksts sidonijas tur ir. Un man ir saldētava vai kas, ko es nolieku, vai, vai saldētavā plaukti tādi, ko es izgudroju kaut kā aizklāt, vai aizlikt kaut kā aizklāt. Nu, tādā veidā. Vispār var. Vienkārši ir jā... Un viņi kādu aizrādījumu pateiktu, vai smauki, nu kā pie kungiem. Tā rauda krēsliņš. Bet nu... Kā pie saimniekiem. Bet tepiķi. Kā pie saimniekiem. Vēl labāk. Akmeņa kumeliņš mums nevajag, mēs paši saimnieki. Man tik žēl, ka jūs nav bļodiņas. Krūzītē vai ieliet? Man ir nu trauksas, tā kā es krūzītē ieliet, jā. Ar reizi negrib apsēsties? Jā, varētu. Naiņa. Krūzītē ielēja zupiņu. Man liekas, ka kaut kā var tā spriekt, ka viņš tev sēdē. Jūs... Ne, īstumā man patīk skatīties, kā tādā veidā. Mēs tiekam filmēt, jā. Kas tu planē? Vai viņai ir alergija? Nu. Bet tās ir... Man nepatīk, ka YouTube skatās, kā es ēdu. Tagad māču jūs, bet man ir problēmas. Galvē depresija. Kā gurtīti maidīti nevēlās? Es zinu. Mēs iztaisījām, mums ir ūdens pienāk. Tepat laikā? Jāuzlī, boilerīts ir. Jā, lielākie līgumiši. Nu, jā, nopērk ir tā. Es paskatījos, tāda lēta ir, kur dzīves maziņas, maziņas izliedzītas. Lielākie līgumi tiek līgti pie pārtikas galdiem. Divām jābūt. Jā, rokām. Un, un arī traukījā. Mūsu tēvs zem tur tiek notrauko. Tāpēc visiem pārnešiem nāksies piekrist, ka viņas filmē arī jādod. Un mums ir jārāda piemērs. Pašiem jātrenējas, lai mēs būtu gatavi. Ļoti es nesapratu pat labi. Es paskaidrošu vēlreiz. Mēs jau raudu savu dargu izliet. Pilsēņu kongresu, ko mēs ietinām, kas ir? Jā. Kad parlamentā visiem līdz ar to ir Pilsēņu kongresu delegātiem ir jābūt atklāni filmēt visu laiku. Lai tauta redz, ko viņi dara. Jā. Tas nozīmē, ka viņi, protams, būs arī jātiek filmētiem visādos tā saucamajos biznesa uzdienu pasākumu. Jo tur jau slēdzos līgumus. Nu, ka... Korumpētos. Tur mums jārunāt pakaļ pašiem. Tāpēc ir jātrenējās, jā? Jā. Elena, klasīt ir pēdējāvēršanas, ko var vispār ārā. Mums ir vaļņikūt. Nu, re. Nu. Jo tie, kam nepatīk, viņš filmē, vispār nevarēs nemaz iekļūt. Automātiski mums jau nepieņems par delegātiem. Šeit būs. Mums ir viena vesela atsevišķa māja, bet nemaz neizvērtēju pilniņu kvalifikāciju. Jau, jau sākumā, vai tu piekrīti, ka tev pilnē? Nē, viss atbira, ja šis nedara mums delegāti. Nu, man ir atsevišķa vesela māja, nu, kur vispār neviens nedzīvo, kur mēs esam kosmētisku remontu uztaisīt. Nā, psikolosā. Mēs varam siet, es uzliksim. Nu, tie siet. Pamainīsim rakurs, lai kāds viss patrenējās. Nu jā, nu jā, nu jā, tik siet jāmitē. Nē, tad es vēl domāju. Tad viņi prasā. Labi apsiet. Vai nu mazgājumās tāpēcis, lai ir izlīmēs uz rusiņu. Vai arī nu, kaut kāds panelīs. Jā, kaut kā. Klīzes man ir. Jā, arī var, var pat nebūt tik, tik glauni un sarīdzīgi. Tā viņa teica, es biju pie viņiem iegājis PVD. To saka no lupiņu. Jums jau var būt citādāk. Un to balto tautu dēlu, tas arī ir jūs. Pēli. Bet tas, es domāju, ka nekas nav. Protams, tas tiešām ķimenītis tur glāt. Tas jau nav nekas. Kad tur nenāk no aceļmalas grāvja. Jūp, jā. Ļoti garšīga zupa. Kas vārīja? Ļoti garšīga zupa. Nu, neko pieņem, pielikt neatņem. Nu, nav, nav it nevienu vārdu. Man personīgi. Redz, viņš ver sāli, bet man gan nevajag. Nē, zaļumu piemēr. Ā, zaļumu? Varbūt mēs arī piemēram.
Jā, varētu arī, jā, vēl labāk būt. Paldies, paldies, ļoti brīnišķīgi. Jā, dekorācija, paldies. Bija paredzēta daudz zaļu un visu kādu sakapāt, bet mēs taču labi nepaspēju. Ideāli. Jā. Nu, kas ir, kas ir protokolēs? Kas ir jāprotokolē? Kas? Nu, kad evolūcijas padome ir lēmusi, ka teopilī... Ka jātaisa revolūcija. Teopilī jākļūt brīvai no salas un jāpievienojās mūsu novadam. Jā. Kā tas ir bijis mūžīgi mūžos vienmēr. Nu, mēs ļoti gribētu. Nu, tad, kurš to jau dienu pierakstīja? Vienmēr tā bija, viņiem uznāca prāta atkumsums un viņi pievienojās salai. Ka šī te viena tamte domā tā, tur vēl viena tamte, vēl viena, kas ir pamatīja dzīvotāji, bet mums ir ļoti daudz, kas ir atkarīgi no tās salas, viņiem tā tur ir darbs. Lūdzu. Vēl kaut kas, un viņi klusē. Viņi varbūt gribētu, viņi klusē. Kūpināti. Un viņi arī nezinātu, kas te būs pa labi. Re, kur skābenes nomīcīs. Nu, nekas to kur vēl pieredzēs. Tādēļ gan jau lietiņš atmīcīs. Jā, jā. Bet kas jums skābenes? Salas pagas? Rebarberu varētu blenderēt. Varbūt, ka to arī daram. Nē, tak jau pieķi. Es uz skābenes ieraudzīju, man atkal sietā. Atrodiet tīras skābenes. Tai tai savas novada priekšniecei, ka tur būs viņa nākotnē. Vispār vajadzēja būt kaut kāpat līdzīgs vietu. Tur vajadzēja būt vēl, šitā nav. Tas mums vēl kāda pilsēta, lai tur novada. Nav tā labākā pļauga, bet nav arī tā sliktākā. Nekā? Lauma mēs šitās te pļavas, jā, viņas visi klājumi, ko tu redzi, viņi bija aizauguši ar 6-metrīgiem krūmiem. Nopietni? Hektāriem un hektāriem, tāpēc... nu, smalcinātājs bija vienīgā mūsu iespēja. Mums teiksim tā kā patiešiem tādiem, nu, bijušajiem pilsētniekiem, kas jau kļūši par lauciniekiem, nu, tādā lēnā, bet varonīgā evolūcijas ceļā. Tad, nu, tā pilsētnieku niekošanās ar mazdārziņiem, viņa kaut kā, nu, kā, nu. Nu, tad... Mēs gudrojam, ir jāzirst, ka tās simbolis tādas iespējas izgudrojas. Kur vārku, ka tur jau mēs, nu, aicinājam traktoru. Liekam profesionāls, es viņš jau nekad traktoru nebija braucis. Koncepts pilsētas pašā vidu cīvē, ne? Braucis prugums desē mašīnas šoferi jaunībā. Tādā ziņā, jā. Tāpēc viņš arī kaut kas tur daudz. Ja mēs to tur neieliksim, tad neizdosies pārējais. Vēl tas ceļš, ko jūs ar vietu tur nobraucāt no tām numocām drupām pa labi līdz šeien, kreisēm, pagriezienam, vispār nebija. Viņam, nu, ceļa mums arī viņam tur nebija jābūt, vienkārši bija, nu, vienkārši, nu, tīrums, kad arumi, kad karības, nu, nekāda ceļa pazīme. Tikai to vienu. Nu, vienkārši tā saimniecība kādu laiku bija, īstais ceļš, pat skaties, ir tur zem ūdens. Tā kā zem ūdens mēs kā kaut kā iekšā tik nevarējām, jā, tas ceļš ir. No jauna tā. Es jau vairs nevaru, jo tu arī nevaru. Jo mums jau tomēr nākties, kurš ir domāju atkodēt, ko meklējam uzmienīgi. Tur, vai ne? Mārtīte!